Paralēli kuluāru sarunām par atbalstu kādam no prezidenta amata kandidātiem izskan arī versijas par izmaiņām valdībā. Koalīcijā esošais apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība gan izmaiņas neatbalsta, bet jaunā vienotība galvo, ka pat laban koncentrējas uz balsu iegūšanu savam prezidenta amata kandidātam. Turpina Madara Līcīte. Valdības koalīcija veido trīs partijas, bet prezidenta amata kandidāti koalīcijas partijām ir divi. Lai kādu no viņiem ievēlētu valsts prezidenta amatā, jāmeklē atbalsts pie opozīcijas. To, ka nākamās vēlēšanas ir saistītas ar valdības stabilitāti, atzīst Raivis Dzintars no Nacionālās apvienības. Izskatās, ka no vienotības kolēģu puses kopā ar Lemberga partiju un kopā ar progresīviem šāds jauns koalīcijas modelis tiek apspriests kā cena par atbalstu vienotības virzītiem prezidenta kandidātam. Ja tomēr šādu risku vienotība ies, tad ar šīm 52 balsīm tā var arī palikt, jo es esmu stipri pārliecināts, ka Nacionāla apvienība neiesaistītos šādā darījumā. Līdzīgi viedokli pauž arī apvienotās saraksta pārstāvji. Mēs neatbalstam izmaiņas koalīcijā. Vēlreiz akcentējot, ka prezidenta vēlēšanas nekādā gadījumā nav saistāmas ar kādu politisko tirgošanos. Vienotība norāda, ka tās svarīgākais uzdevums ir nodrošināt balsis savam valsts prezidenta amata kandidātam Edgaram Rinkēvičam, un tāpēc notiekot sarunas ar vairākām frakcijām, izņemot prokrieviskajām. Tad, kad notiks vēlēšanas, kāds būs rezultāts, ko grūti ir paredzēt, bet ja viņš būs pozitīvs, tad var runāt par to, kas un kāpēc ir atbalstījis, kādas ir cerības un ilgas un gaidas. Zaļo un Zemnieku savienība aizvadītos 4 gadus strādājis opozīcijā un neslēpj, ka vēlas nokļūt pie valdības galda. Būtu tikai loģiski, ka šajā situācijā, kad ir tik daudz valstī darbu sakrājušies, kad uz valdības galda ir sakrājušies tik daudz nenomazgātu trauku, būtu tikai loģiski, ka, nu, ja viņi paši netiek galā savu šo galdu, kad nu, kāds viņam nāk palīgā. Un es domāju, ka Zaļo Zemnieku savienība ir gatava nākt palīgā un strādāt, un šīs sakrājušās problēmas tomēr valstī risināt. Progresija uzsver, ka koncentrējas uz gaidāmajām prezidenta vēlēšanām 31. maijā. Sarunas Riņķī apkārt varbūt kaut kādas ir modelēšana, aizkulišu sarunas, bet mēs tajā neejam tādās sarunās. Saeimas kuluāros tika apspriesti vairāku valdības modeļu, kāda var veidoties, ja amatā tiks ievēlēts kāds no prezidenta amata kandidātiem. Rinkēvičs šo Jūlis Pīlēns, kura virza apvienotais saraksts. Madara Līcīte, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.